Re, viss ēters ir te! Nu, pie pavisam cita līmeņa aktualitātēm par kultūru parunāsim. Jo šovakar Liepājas koncertzālē Lielais Dzintars ar īpašu 25 gadu jubilejas koncertu programmu viesosies viens no pasaulē zināmākajiem orķestriem – violnieka Gidona Krēmera dibinātais Krēmerata Baltika. Koncertu programmā skanēs vairāk īpaši kameru orķestrim veltīti skaņdarbu un uzstāsies jaunais poļu klavieru mūzikas spīdeklis Adams Kosmeja. Turpina Ilze Strenga. Rīgā Vāgner zāle ir pasaulē slavenā violnieka Gidona Krēmera pirms 25 gadiem dibinātā orķestra Krēmerata Baltika viena no mēģinājuma zālēm. Krēmerata mūziķi vienmēr ir sajūsmā par telpas akustiku. Un orķestrs gatavo programmu jubilejas koncertam Lielajā Dzintarā. Tas ir fantastiski spēlēt ar šiem brīnišķīgiem mūziķiem un ar šiem brīnišķīgiem cilvēkiem kopā. Visbrīnišķīgāko mūziku lieliskās koncertzālēs. Nu, tas ir sapnis. Tie ir mūsu 25 gadi, un tās ir svinības mums pašiem, kurus mēs dāvinām publikai. Tik ļoti liels prieks ir, ka mēs viņu spēsim šo koncertu sniegt koncertzālē, un viņā būs klausītāji. Komponists un Krēmerata kontrabasists Kristaps Petersons savu darbu mūzika lielam ansamblim uzrakstīja pirms gada. Darbs ir pandēmijas laika zīmē. Gan Lietuvas, gan Latvijas mūziķiem nācās mēģināt atsevišķi. Galvenā lieta, es domāju, ir varbūt sirds un konkrēti puls. Šim darbam ir ļoti skaidrs puls un varbūt nedaudz simboliski šim pandēmijas laikam. Kad ir ļoti svarīgi, un tā ir milzīga, milzīga vērtība visos laikos, ka šis pulss eksistē, ka dzīve tomēr ir. Man ir ļoti tuva viņa muzikālā domāšana, kā viņš izmanto instrumentu balsis, orķestra krāsas. Es vienmēr ar prieku piedalos viņa darba atskaņojumā. Mans instruments ir rets, manuprāt, arī nepelnīti aizmirsts. Un Kristaps jau vairākos darbos ir ietvēris vibrafonu, izjūtot tā smalkumu. Orķestra 25 gadu jubilejas muzikālo stāstu turpinās arī violnieka un Krēmeratas dibinātāja Gidona Krēmera 75 gadu atzīmēšana. Tikpat ir arī komponistam Georgam Pelēcim. Arī viņa mūzika skanēs koncertā. Viņš prot izteikties vienkārši, precīzi, bet vienkārši, bez neko nesarežģot lieki. Tā ir vēl viena kvalitāte, kas ir svarīga un īpaša. Orķestrs Krēmerata Baltika koncertējis vairāk nekā 50 pasaules valstīs. Un 25. jubilejas koncertu 18. februāra vakarā varēs klausīties arī Lielajā Dzintarā. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.